klāt jūnija pēdējais trešdienas vakars, un mums ir laiks sākt Latvijas Loto izložu raidījumu. Sagaidām studijā tā vadītāju Lauri Zalānu. Labvakar un esiet sveicināti. Esmu patiesi priecīgs būt šeit, lai kopā ar jums piedzīvotu labas lietas. Vaicāsiet, kas šeit notiks? Atbilde ir pavisam vienkārša. Mēs izlozēsim veiksmīgos skaidļus un kāds tiks pie laimesta. Noskaidrosim, cik vērtīgas kļūs uzkrājuma prognozes un tas interesēs tos, kuri vēl tikai plāno piedalīties kādā no izlozēm. Un, protams, sveiksim arī papildspēļu laimētājus. Bet ja uz jums neattiecas nekas no iepriekš minētā, tad mans piedāvājums ir vienkārši labi pavadīt laiku un priecāties par citu veiksmi. Vai mums ir plāns šim izložu vakaram? Protams, man vienmēr ir plāns. Sāksim ar papildspēles Viking Loto elektroauto rezultātiem. Nedēļas laikā tika piereģistrētas 1509 Viking Loto kvītis un lūk veiksminieku vārdi. 1000 eiro laimē Nadžežda Turne un Gatis Priede, bet par piekto pretendenti uz eleganto automašīnu ir kļuvusi Alla Aveniece. Līdz finālam gan vēl ir laiks, bet tas, kā zināms, skrien ļoti ātri. Ne attapties nepagūsiet, kad klāt būs 25. augusts, un lielajā finālā mēs izlozēsim no 13 finālistiem, kurš tad turpmāk brauks ar jauno elektroauto un kuriem tiks vērtīgie naudas laimesti. Bet mums ir īstais brīdis ielūkoties vakardienas Eurojackpot izlozē. 27. jūnija Eurojackpot izlozē bija iespējams laimēt 10 miljonus eiro. Šoreiz tika izlozēti šādi skaitļi. 7, 10, 13, 34, 47 un papildu skaitļi šoreiz ir 5 un 9. Šobrīd jūs ekrānā redzat, kādus laimestus ir saņēmuši vakardienas Eurojackpot izlozes spēlētāji. Cik vērtīga būs jūnija pēdējās Eurojackpot izlozes uzkrājuma prognoze? Uzkrājuma prognoze sāk pieaugt un piekdienas vakarā tā būs 16 miljoni eiro. Turpināsim ar Jokers cipariem. Un tie interesēs tos, kuri piedaloties kādā no skaitļu izlozēm ar jā apstiprinājuši dalību Jokers. Kas tālāk? Jāsteidz salīdzināt izložu kvīts kuponu numuru cipari. Jo vairāk cipari no beigām sakrīt, jo laimests vērtīgāks. Tieši tā! Un novēlu, lai kādam šovakar sakrīt pēdējie 6, jo tad būs laimēts Jokers vērtīgākais laimests 150 tūkstoši eiro. Jokers 6. Cipars būs arī šī vakara Latloto izlozes papildskaitlis. Un papildskaitlis veiksmes gadījumā papildinās jūsu laimestu par apaļiem 100 tūkstošiem eiro. Un manuprāt, tā ir lieliska aritmētika. Jokers 1. Cipars 8, 2. 4. 3. 8, 4. 0, 5. 8 un 6. Kas ir arī papildu skaitlis 6. Papildu spēlē Jokers lēmējuši kuponu numuru cipari 8, 4, 8, 0, 8, 6. Papildu skaitlis zināms, varam doties tālāk. Un tālāk ir Latloto 5 no 35 izloze. Šovakar par uzminētiem visiem pieciem skaitļiem jūs varat pretendēt uz vairāk nekā 32 tūkstoši eiro vērto Latloto uzkrājumu. Izklausās labi, bet ko darīt ar papildu skaitli? Salīdzināt ar to, kas ir norādīts jūsu izložu kvītīs, un tad cerēt, ka arī tas sakritīs. Jo tad būs jāsāk saskaitīt. Latloto uzkrājums plus papildu skaitļa 100 tūkstoši, kopā tas ir lielais laimests, kas ir 132 396 eiro. Latloto 5 no 35, pirmais skaitlis ir 2, 2. 28, 3. 4, 4. 34, 5. 9. Šīs dienas Latloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi 2, 4, 9, 28, 34 un papildu skaitlis šovakar ir 6.
Vai esat gatavi uzzināt Joker 7 veiksmīgo ciparu kombināciju? Lai pretendētu uz laimestiem šajā izlozē, līdzīgi kā Jokers, jābūt atzīmētai dalībai un jāskatās, cik kuponu numuru cipari no beigām sakrīt. Un jātur īkšķi, lai sakrīt visi septiņi? Ticiet man, tas ir tā vērts, jo tad būsiet laimējuši traku naudu – 750 tūkstošus eiro. Joker 7 pirmais cipars – 1, 2 – 7, 3 – 5, 4 – 2, 5 – 6, 6 – 8, 7 – 1. Papildu spēlē Joker 7 šovakar laimējuši kuponu numuru cipari – 1, 7, 5, 2, 6, 8, 1. Kā tad šajā vakarā starp Jāņiem un Pēterdienu ir veicies mūsu izlozes dalībniekiem? Jūs uzmanībai – Latloto 5 no 35 izlozes rezultāti. Un lielais laimests uz nākamo izlozi. Laiks uzzināt papildu spēles bagāts rezultātus. Lai gan aizvadītajā nedēļā bija daudz brīvdienu, interese par šo papildu spēli ir bijusi milzīga. Un tas ir arī saprotami, tāpēc, ka šeit nelaimējušai biļetei tiek dota vēl otra iespēja atnest kādu laimestu. Cik nelaimējušas bagāts biļetes tika pieteiktas? Nedēļas laikā tika piereģistrētas 14430 biļetes, un mums ir zināmi veiksminieku vārdi. 500 eiro šodien laimē Armands Apenītis, savukārt 1000 eiro laimē Dita Drozdova, Arvīts Ralfs Ķeris, Santa Gubernatorova un Ligita Alksnīte. Šo izložu vakaru noslēgsim ar jūnija pēdējo Viking Loto izlozi. Jo loterijai vairāk dalībnieku, jo vērtīgākus laimestus tajā iespējams laimēt. Un Viking Loto ir tieši tāda izloze. Un man prieks, ka arī Latvija ir viena no šīs lielās starptautiskās loterijas dalībvalstīm. Cik daudz naudas iespējams laimēt šovakar? Ja jūsu izložu kvītīs būs atzīmēti tieši tie seši skaitļi un Viking skaitlis, kuri taps izlozēti, tad jūsu laimests var būt mērāms miljonos, jo šī vakara izlozes uzkrājuma prognoze ir 4,100,000 eiro. Lai izdodas! Un tagad sākam šī vakara Viking Loto izlozi. Pirmais skaitlis – 22. Otrais skaitlis ir – 3. Trešais skaitlis – 13. Ceturtais skaitlis – 8. Piektais skaitlis – 12. Un sestais skaitlis – 2. Viking skaitlis šovakar ir 4. Viking Loto izlozēti šādi skaitļi – 2, 3, 8, 12, 13, 22,
un Viking skaitlis 4. Uz tikšanos nākamajā izlozē!